Es domāju, ka vārds, ka literatūras stundu samazināšana ir drāma. Jā, tā ir reāla drāma. Latvijas izglītībai, un es nezinu, kurš ir režisors šai drāmai, ja, un kurš izdomājis, jo skaidrs, ka tas arī, ko Salveds sāka teikt, nu, juristiem jāizlasa milzums daudz. Un ne tikai juridiskās literatūras, faktiski, lai to orientētos dzīvē. Tas, šodien mēs arī runājam ar saviem studentiem, tieši par to viņi prasīja pasniedzēju, kādas grāmatas tad lasīt mēs par šo. Es saku, lasiet visu, dažādu žanrus, ja, jo katra grāmata, it sevišķi, ja mēs runājam par kvalitatīvu literatūru, kas ir pārdzīvojis tur viendienīšu šo te savu izdošanas, tur vienu mēnešu popularitāti, faktiski grāmatas ļauj attīstīt tavu gan loģisko, gan arī radošo domāšanu. Un tas ir tas, ar ko tu vispār savā dzīvē var tikt cauri, un kā tu arī var atpazīt visas viltusziņas, kā tu var izvēlēties savu politiķus. Tikai un vienīgi, nu es nezinu, latviski nav tāds teiciens, diemžēl man jāsaka, krieviem ir tāds vārds – načitanī. Cilvēks, kurš ir daudz lasījis, ja? Un tur ir tiešām runa par to, ka tā ir lasīšana. Tas nav skatīšanās, tā nav kaut kāds klausīšanās, tā ir lasīšana, tā ir burtu lasīšana. Nu, okay, ir arī elektroniskās grāmatas, bet vienalga tā ir grāmata, kas ir jālasa. Un šis, es domāju, tā ir milzīga kļūda, jo es arī to saskaros, kā katru gadu nāk no skolas sola jaunieši. Un jo mazāk viņi ir lasījuši, jo mazāk viņi orientējās notikumos apkārt. Un otrs tas, ka viņiem ir vēl viena lieta, kas ko lasīšanu veicina, tā ir atmiņu. Jā. Jo jauniešiem ir ļoti īsa atmiņa. Es varētu teikt tā, atkal varbūt moderni, operatīva atmiņa. Ja datoriem un telefoniem paliek lielāka, tad cilvēki jauniešiem paliek mazāka. Ja? Viņi iet nevis jau gigabaitos, bet jau megabaitos atpakaļ. Pēc pusstundas ir aizmirsts, par ko mēs runājam. Tāpēc, ka visu var atrast internetā, tāpēc, ka manas smadzenes nav piemērotas to atcerēties, un tāpēc, ka cilvēki nelasa.